Rīgas Nacionālais zooloģiskais dārzs. Opak. Что это за хрень? Утконос? Меланхи. Меланхи.
Lietu, ko es jums pat, ka grīt vēl arī, ne? Tas žims ir te. Lāks ir arī.
Wow, what's your name?
Otrs lielākais skatis dīģeris, lielākais kaķu dzimtas pārstāvis, un lauva ir bišķi mazāks, lauva ieņem otro vietu. Bet smuki tik to nekad nav bijuši. Kas vajag? Nu, labi, kas ir? Nav jau tā, ka... Mm-hmm.